Jau 9 dienu garumā teju pustūkstoti skravas automašīnu vairāku kilometru garumā ir ikdiena robežu šķērsošanas vietā pātrinieki uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Garās rindas gada izskaņā bijusi ierasta situācija, taču šogad jūtams īpašs saspringums. Tālbraucēji rindā gaida teju 2 nedēļas. Jau ir 12. diennakts kopš es šeit stāvu. Cik esat nobraucis šo dienu laikā? Apstājos 30. novembrī, tad bija 16 km. Tagad atlicis 1 km līdz posteni. Nezinu, cik ilgi ievilksies. Ir ļoti grūti. 12 dienas jau. Ne gala, ne malas pagaidām nevar redzēt. Tas ir skumji. Neko neizdarīsi. Labi, ka šeit tuvāk robežai ir tualetes. Attālāk ir jācieš, vai jābrauc uz Krāslavas degvielas uzpildes staciju. Šogad robežsargu muitnieku darbu saspīlē Latvijā Silenes un citvieta Eiropā slēgtie robežpunkti ar Baltkrieviju. Tāpat arī pastiprinātā sankcionēto preču pārbaude. Daļa cilvēku resursu no Silenes MKP ir novirzīta šeit. Darbojas pašreiz šajā muitas kontrola punktā. Tie ir 20 cilvēki. Pat jau nedaudz vairāk. Cilvēku resursi mums ir pietiekoši, bet, teiksim tā, paša muitas kontrola punkta infrastruktūra, viņa ir paredzēta uz noteiktu transporta līdzekļu daudzumu. Ar cilvēku resursiem, teiksim tā, problēma vien nav atrisināma. Saspringto situāciju iespaido arī sniegotie laikapstākļi. Ilgā gaidīšana kravas auto vadītāju vidū nereti raisa arī konflikta situācijas. Apstākļi nav diezko jautri, jo ir cilvēki, kas nepareizi rīkojas pret saviem kolēģiem. Mēģina apbraukt, lai nestāvētu rindās. Neko neizdarīsi, diemžēl tāds mums ir darbs. Svētki. Visiem bija jāsaprot, ka kustība būs lielāka. Pastiprināti mēģina tīrīt ceļus. Jā, arī tā skaitā pārdzinot transporta līdzekļus no vienas joslas uz citu tīrīt tur, kur viņi stāv, jo nav ikdienā tas nav iespējams izdarīt, transporta līdzekļus stāv un to joslu iztīrīt nav iespējams. Tāpat tās valsts policija apsiko rindas. Pātrinieku robežas kontrolpunkts paredzēts dienas laikā pārbaudīt 100 smago autotransportu. Šīs nakts laikā pārbaudi izgājušas 165. Pārbauda kādam var ilgt 10 minūtes, citam līdz pat nedēļai. To ietekmē informācijas aprite kravas preču precīzai pārbaudei, nereti sazinoties pat ar kravas galamērku valstīm, piemēram, Kazahstānu. Es negribētu, teiksim, lai cilvēki domātu, ka strauji rindas var samazināties, lolot kaut kādas cerības. Ja? Līdz tam brīdim, kamēr ir atvērts viens muitas kontrola punkts uz Baltkrievijas robežas, un līdz tam brīdim, kamēr ir sankcijas un mēs to kontrolējam, es nedomāju, ka īpaša situācija varētu mainīties. Kā liecina vidmuitas pārvaldes aktuālā statistika, pērn vairāk nekā 3000 kravām liekta robežas šķērsošana. Šogad jau teju 2000. Tāpat šogad par sankcionēto preču pārvadāšanu sākti 140 kriminālprocesi.